Aiz ministrijas logiem jau satumst, bet sarunas ar Latvijas Pasta padomu un valdi turpinās. Satiksmes ministrs par iesākto pasta reformu, kas paredzētu slēgt vairāk nekā 100 pasta nodaļu, izsakās kritiski. Pašreizējā līdzšinējā, izteikti haotiskā reforma ir apturēta. Tas process, kas bija sācies īpaši šajā gadā ar šo jauno nodaļu slēgšanas plānoto nodaļu slēgšanas vilni, viņš nebija pietiekami komunicēts. Arī šis nodaļu slēgšanas apjoms bija pārspīlēts. Atkal šajā gadījumā pasts vairāk koncentrējās uz savu finansiālo rentabilitāti, otrā plānā noliekot šo svarīgo pakalpojumu nepārtrauktību. Bet kas tad notiks tālāk? Pašlaik precīzu atbilžu nav. Latvijas pasta pārstāvi norāda, ka katra pasta nodaļa tiks vērtēta atkārtoti. Katrā individuālā vietā mēs meklēsim individuālu risinājumu, un, protams, ir jautājums arī, cik tas individuālais risinājums maksās, un tad tas būs jāskatās kontekstā arī, protams, ar potenciālajām subsīdijām, ja tādas būs nepieciešamas. Ko nozīmē individuālais risinājums? Tas nozīmē atstāt visas pasta nodaļas strādājošas? Tāds plāns arī tiek skatīts, vai ir tāda opcija atstāt visas nodaļas strādājošas, tas arī to mēs šodien pārunājam, tāda opcija pastāv, bet es šobrīd nemāku komentēt, vai mēs tiešām pie šīs opcijas arī paliksim kā gala risinājuma. Ja neslēgs nevienu pasta nodaļu, tad uzņēmumam būs nepieciešama papildus 4 miljonu eiro gadā. Ministrijā saka, ka naudu atradīs, bet pastam arī jādomā. Es noteikti uzskatu, ka pastam ir jāmeklē jauni ieņēmumu gūšanas veidi, jauni eksporta tirgu. Kāpēc vispār tika apspriesta strauja nodaļu slēgšana? Pastā norāda, ka pērn pārtraukts sniegt tranzīta pakalpojums sūtījumiem uz un no Baltkrievijas. Tas samazinājas ieņēmumus par 10% līdz 20%. Precīzi dati par pagājušo gadu nav, bet tiek sagaidīts, ka uzņēmums būs strādājis bez būtiskas peļņas. Dāvids Frenenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.